Krustpils pilī atklāta porcelāna rotu izstāde. Tajā skatāmi darbi, ko darinājis Ungāru ģimenes uzņēmums. Ungārija ir viena no senākajām porcelāna ražotāju valstīm Eiropā. Tur dziļi iesakņojušās porcelāna izstrādājumu ražošanas tradīcijas, kas tiek nodotas no paaudzes paaudzē. Porcelāna rotu izstāde Krustpils pilī tapusi sadarbībā ar Ungārijas Republikas vēstniecību Latvijā, saistībā ar Ungārijas dienām Latvijā, kas tradicionāli norisinās oktobra mēnesī. Mūsu muzejs Pils ir Latvijas piļu un muižu asociācijas biedrs. Un pirms kāda nepilna mēneša mēs saņēmām vēstuli no piļu asociācijas, ka tiek piedāvāta izstāde Ungārijas porcelāna rotas un tieši visām Latvijas pilīm un muižām. Un mēs ātri apspriedām, ka mēs esam gatavi ņemt šo izstādi, jo likās ļoti interesanta, ļoti skaista, tāda sievišķīga varētu teikt. Izstrādājumi tapuši Ungārijas ģimenes uzņēmumā, kas radīs zīmolu Zema. Uzņēmuma vadītāja un dizainere Eržēbeta Papa gan nebija klāt izstādes atklāšanā, bet informē, ka liela loma kolekciju veidošanā ir Ungāru tautas vēsturiskajām rotām un ornamentiem, kā arī mākslas un dabas motīviem. Arī šai izstādei ir savs stāsts un nozīme. Tā reprezentē ne tikai Ungāriju, bet reprezentē arī uzņēmuma īpašniekus. Tā reprezentē daļu no mūsu tradīcijām un dzīves. Bet tas, ko jūs varat redzēt tradicionālajā kolekcijā, ir nākotnes atainošana. Zema manufaktūrā porcelāna masa tiek veidota pēc pašu receptes, kas ir īpaši izstrādāta rotu izgatavošanai. Katra rota ir roku darbs, sākot ar dizainu, beidzot ar pēdējo otas vilcienu. Rotu tapšanas procesā piedalās augstas klases speciālisti, mākslinieki un dizaineri. Īpašu vērtību rotām piešķirto apgleznošanā izmantotais 21 karāta zelts un 23 karātu platīns. Ražošanas procesā tiek izmantoti atjaunojamie enerģijas resursi. Elektrība tiek iegūta no saules baterijām, bet ražošanas laikā radušies blakus produkti tiek vēlreiz pārstrādāti un izmantoti izejmateriālā. Rotu kolekcijās var saskatīt dažādu laikmetu stilus. Iedvesmojoties no Rīgas jūgendstila, radīta īpaša kolekcija ar nosaukumu Rīga. Aplūkot Ungārijas porcelāna rotu izstādi Krustpils pilī varēs līdz 1. decembrim. Tad izstāde ceļos tālāk uz Jelgavu. Sandra Paigīkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.